Visi cenšas izvairīties no kaitīgiem ieradumiem. Mēs ne. Mēs viņus esam uzaicinājuši. Jo beigās atmiņu kladē ir vērts ieskatīties. Un, jā, nu, grupa Bad Habits, atklāsim, kārtas ir tā, par ko mēs šobrīd runājam. Un, mūsu kolēģi Ilze ar viņiem ir nu, tepat Latvijas televīzijā satikusies un par kaitīgiem ieradumiem nedaudz arī parunāsies. Labrīt, Ilze! Labrīt. Labrīt! Jau šīs darba nedēļas izskaņā grupa Bad Habits aicinās uz koncertu, kur kā tādu labu ieradumu, manuprāt, viņi varētu ieviest savā ikdienā, aicinās proti pakavēties atmiņās par jau sen zināmām kompozīcijām, pāršķirstot muzikālo lādi un tās arī izdziedot savā veidā. Labrīt, grupa Bad Habits arī šorīt Latvijas televīzijā. Labrīt! Prieks jūs redzēt un satikt par pašu koncertu runājot, ar kādām sajūtām un domām veidojāt šo koncertu programmu? Sajūtas un domas. Tagad pēdējās dienās ir liels uztraukums, bet tā domas ir tādas, kad ieguldīts ļoti liels darbs. Un mēs ļoti gaidam rītdienu. Katrā gadījumā es pieļauju, ka pāršķirstīts ne mazums muzikālo kompozīciju, lai izveidotu koncertu. Vai palika arī kas aiz strīpes? Palika šis tas arī aiz strīpes. Pārsvarā visā koncertu programmā iekšā ir dziesmas, kas mums ir pavadījušas, piemēram, bērnībā pie vecākiem uz magnetofonu, kas ir skanējušas dziesmiņas, tie paši Čikāgas piecīši vai Raimonds Pauls, Imants Kalniņš. Viņi vienmēr tur ir bijuši mums blakus, varbūt bērnībā mēs neesam ieklausījušies tik ļoti tai mūzikā, bet gadiem ejot, pieaugot, tev šīta mūzika iesaižas galvā. Un šīta koncertu programma atmiņu klada ir kā tāds paldies, ka tāda mūzika mums ir bijusi. Katrā gadījumā ir ļoti labi pakavēties atmiņās un muzikālās atmiņās, ko būs iespējams jūsu koncertos. Un jūs jau minējāt, ka gadu gaitā dažādi mūzikas un skatuves mākslinieki ir izpildījuši vienu vai otru kompozīciju. Bet kas varbūt bija tas noteicošais, lai konkrēti šī dziesma iekļautos jūsu koncertā, bet tai piemistu tas jūsu īpašais skanējums? Ar katru dziesmu ir savs stāsts, laikam, un nav gājis viegli šīs te dziesmas izveidot tā, lai tās skanētu tā kā mūsu skanējumā. Bet tas mums ir sanācis itin labi, mēs tā domājam. Nu, piemēram, kad man vairs nebūs 16 dziesmu, Aivara Zaltāna rakstīta, tas mums aizņem 3 mēnešus laika, lai viņu izveidot tādu, kādu viņi ir. Un pie katras dziesmas mēs esam strādājuši ļoti rūpīgi. Tas ieguldītais darbs būs noteikti dzirdams darba nedēļas izskaņā, bet kādi pieturas punkti varbūt ir salikti šai vasarai? Vasarai pieturas punkti ir salikti, bet ļoti mēs vēlētos koncentrēties uz mūsu rītdienas koncertu Ādažu kultūras centrā. Mēs ļoti vēlamies, lai visi mūsu draugi, paziņas, arī tie, kas mūs zina un ir sekojuši līdz, lai atnākumu paklausās būs iespaidīgi. Un pāršķirstot šo te muzikālo atmiņu klādi, ko dzirdēsim šorīt? Šorīt esam atnākuši ciemos ar kurtizāņu ugunskuru. Tad uzkursim uguni kopā ar jums. Kur tava smīna, kur tava sasēdes? Vairs nekas pirkstos gul cigarete lāzēm ir sakn vīns izkūstie tā visā kā parfīns skaties par telpu plāni kā domi krīt nezinī vēl kam Mūsies uz plāts arī Sēdi pie tukša galda Gaidi, kurš pienāks klāt Varēja būt arī viss kādreiz savādā Tavās acīs iesot klāt Un tev sevis mazliet žēl
šīs liesmas vairs nevienu nenobūs. Vīstis sirdi vītīs ir tu tiem līdz. Vienāk reiz brīdis, kad parfīns nepalīdz. Esmu lai skaistu un muzikālu atmiņu piepildīts koncerts un uz tikšanos jau noteikti tad vasarā. Viņš paldies. Šobrīd turpiniet.